Labvakar, man prieks visus jūs redzēt. Mans vārds ir Dācis Pārtieks, man vēl nepazīst, esmu personības izaugsmes trenere, enerģijas iemūģīnas koč, un mēs šovakar tiekamies, lai runātu par tēmu partnerattiecības, un mēs pielietosim to metodu, kuru es jums mācu. Tā ir izpirkšanas tiesa un arī lūgumus, un es zinu, ka mums ir šeit grupiņā arī jaunas meitenes, tā kā laipni lūgtas mūsu draudzīgajā pulciņā, tad kopā darbosimies, redzēsiet, kā mums visām iet, un gan jau būs labi. Un kā vienmēr mēs sākam savu darbošanos ar nocentrēšanos sevi, un to mēs darām tā, ka mēs pliķējam savām rociņām, tad to jūs darat katra pati, un atkārtot sekojušas frāzes. Es esmu savu vārdu un uzvārdu, un tikai savu vārdu un uzvārdu. Un ja jums ir vairāki vārdi uzvārdi, tad varat minēt tos visus, ficējuši jaunās meitenes, kuras nav nofokusējuši tikai uz vienu šo te vārdu uzvārdu, kas jums ir tad, ko lietojat. Tikai tiem, kas ir gaisma vai nāk no gaismas, ir atļauts atrasties manā telpā. Un šos divus teikumus mēs sakam 3 reizes. Es esmu, vārds uzvārds, un tikai vārds uzvārds. Un kā es smējos, es jau pieradīšu, ka man sauc vārds uzvārds. Tikai tiem, kas ir gaisma vai nāk no gaismas, ir atļauts atrasties manā telpā. Un 3. reizi to pašu es esmu, vārds uzvārds, un tikai vārds uzvārds. Tikai tiem, kas ir gaisma vai nāk no gaismas, ir atļauts atrasties manā telpā. Un tad šo te pliķēšanu varat beigt, un tad mēs noskatīsim vēl pāris ātros lūgumus, un tie mums palīdzēs atrisināt vēl kādu daļu iemeslus, kas varētu lietu izpilkšanas tiesai pilnvērtīgi darboties. Es jums palaidīšu arī jau dalīšanos ar savu ekrānu, tad jūs redzēsiet to tekstu, ko esmu sagatavojusi. Un šis te lūgums ir sekojošs. Es, vārds uzvārds, jūs sakat vienmēr savu vārdu uzvārdu, izsaucu sevi vārds uzvārds. Jā, šī te rinkopa, ja jūs jau redzat. Uz pilno izpirkšanas tiesu ar nolūku veikt un jaunās meitēs notēt šos 2 nākošās frāzes, pasakiet absorbētā dviņa atrisinājumu, parazītiskā dviņa atrisinājumu, un tad visi kopā dvēseles atpazīšanu, sirds centra optimizēšanu, traumatiskā stresa atlaišanu, atgūšanās no skumjām atrisināšanu, veselīga robežu attīstīšanu un uzturēšanu, un enerģijas iepakojuma optimizēšanu. Un tāds atgādināšu, ka šos lūgumus ir vērtīgi skaitīt katru dienu, jo tādā veidā jūs sargāsiet sevi no dažādām svešajām enerģijām, un vienkārši dzīve būs vieglāka. Vienkārši ar šādu lūgumu noskaitīšanu, un to var darīt katru rītu, pamosties, un arī pēc tam, kad ir bijuši kāds sasprinti mirkļi, vienalga, vai tas ir darbā bijis, vai pie datora, vai arī jūs esat bijuši ielās kaut kur svešiem cilvēkiem satikušies, tad tas mums palīdz atkal atgriezties sevī. Arī šī iepriekšējā frāze, ko mēs teicām, es esmu un tikai tiem, kas ir gaisma un nāk no gaismas, arī tos jūs varat atkārtot, arī jums palīdzēs. Vēl ir papildus frāze, kuru mēs reizēm lietojam. Es esmu, vārds uzvārds, tikai vārds uzvārds. Es atlaižu visas svešās enerģijas un saucu atpakaļ savējās. Un to ir vērtīgi darīt tad, ja jūs esat kādām enerģētiskām praksēm nodarbojušies un par aizvietotāju kādam citam bijuši, vai arī esat īsti sevi nesargājot, bijuši kādā starp citiem cilvēkiem un ir iespējams aplikuši ar svešām enerģijām.
Nu tāda tēma attiecības, partneru attiecības, un kā jau es reklāmiņā minēju, tad man sākotnējā doma bija vienkārši sekot kalendāram, un rītdien ir Valentīna diena, ar ko arī mūs visas apsveicu. Ja, tad mīlētāja diena, kā minimums mīlēsim pašas sevi, bet, kad es testēju, vai tā ir piemērota tēma, es laikam uzskatu, testi rādīja, kaut kas nav. Tā kā jūtu, ka ir par attiecībām, bet, ka nav īstais. Un tagad es noņēmu no šīs te romantiskās attiecības, ka vienkārši partneru attiecības teica, jā, ir īstais. Īsti gan nezinu, kāpēc, bet pēc tam par prātu domājot, es sapratu, ka ir situācijas, ka tas, kas mums notiek romantiskās attiecībās, ir ļoti līdzīgs tam, kas mums notiek jebkurās attiecībās. Jo mēs romantiskajās attiecībās neesam savādāki nekā jebkurās citās attiecībās ar cilvēkiem. Un ja mēs attiecībās ar cilvēkiem nerunājam par to, kā mēs jūtamies vai kas mums ir vajadzīgs, tad pastāv ļoti liela iespēja, ka arī romantiskajās attiecībās mēs to nedarīsim. Un ja mums vienkārši ikdienas attiecībās mēs nesargājam savas robežas un ļaujam tām kaut pāri tiem, kuri to grib darīt, tad iespēja ir arī diezgan liela, ka romantiskajās attiecībās notiks. Un tieši otrādi ir tieši tas pats, ja tad tas, kas notiek romantiskajās attiecībās, notiek arī vienkārši jebkurās partneru attiecībās. Un par partneru attiecībām tad tas var būt jebkas. Tas var būt draudzīgas attiecības, kad mēs tā kā varam teikt, ka tas otrs cilvēks, ar kuru mēs šīs attiecības izvērtējam, ir mūsu draugs. Tas noteikti var būt darbā kolēģi, vai jums ir biznesa kolēģi. Tie var būt sportā kaut kādi partneri, ar ko jūs kaut ko kopā darat. Tad jebkuras attiecības, kas jums ir nevis tikai vienai dienai, bet ilgākam laikam, kur jau ir kāds laiks pagājis un ir tā kā vajadzētu jau veidoties tāda uzticības pilnai gaisotnē, kas ir viena no pazīmēm, ja, tad, kad šī uzticēšanās nav arī pārāk strauja uzticēšanās, ja, ka kaut kas īsti nav, kur vajadzētu skatīties, kāpēc jums ir tā, kā jums ir. Un partneru attiecības, kas ir romantiskas, tad vienu dzimumu pāru starpā. Līdzīgi varētu būt arī ar bērniem dažās niansēs, bet mēs viens pret vienu kāds būtu romantiskais attiecības. Ja, tad kaut ko varēsiet pamanīt. Un tad kāpēc mēs izvēlamies nokļūt neveselīgās attiecības, ar to es tagad savākšu, kaut gan nav vēl pateicis, kas tad ir veselīgās attiecības un kas ir neveselīgās. Tas, ko es domāju, ir no manas pieredzes savulaik. Es gāju psihoterapijā, un arī bija attiecība tēma, tas, ko mēs risinājām, un man terapeiti teica, es visu laiku viņa raudāju uz pleca, kā tad es varu zināt, kā ir būt veselīgās attiecībās, ja man nav tāda piemēra. Es pat nevienu filmu neesmu redzējis, kur ir veselīgas attiecības. Viņa teica, tu pameklē filmu. Es veselu nedēļu meklēju, nevienu neatradu. Es saprotu, ka visās attiecībās ir kaut kāda drāma, ir kaut kāda ņemšanās, ir histērijas, ir ciešanas, un, protams, ka tās emocijas tad sit augsta vilna, un ir kaut kas, kas mani arī pavalka, kāpēc es tādas filmas skatos, bet tur nav tāda ikdienišķa mierīga dzīve, kur ir, kā es tagad saprotu, šīs ļoti cieņpilnās attiecības ar līdzvērtīgiem partneriem. Ar laiku gan es vienu filmu atradu, kas varbūt nav 100% par veselīgām attiecībām, bet ir tomēr krietni labāk līmenī nekā visas filmas, ko es iepriekš skatījos, un tas ir viens amerikāņu seriāls Versies Ass, ja jūs tas interesē, un tad krieviski arī viņš ir tulkots, esmu redzējis arī krievu saitos, Etamlin, manuprāt, bija tāds nosaukums. Es kāds trīs sezonas nosties, un tad vēl viss bija tā kā vairāk vai mazāk ok, jo tas tieši tā galvenā pārattiecības, ja jūs interesē. Lūk, bet kāpēc mēs nokļūstam neveselīgās attiecībās? Tā ir lojalitāte dzimtai, tēma, par kuru mēs runājam arī pagājušā nedēļā. Ja, tad mums dzimtā kaut kas ir noticis, un tad mums ir vajadzība piederēt dzimtai, kas ir viena no pamatvajadzībām piederēt, un tad mums ir kaut kādi ticējumi par to, ka ja mums dzīve būs savādāka nekā, piemēram, mūsu mammai, vecai mammai, tad mēs vairs īsti nepiederēsim, un tad tur tās dzimtas sievietes slikti jutīsies un slēgs laukā. Reālas bailes vai izdomātas bailes iespējams tā kādreiz ir bijusi dzimtas pieredze, kurēt šī ideja vispār nāk, ja?
ka, ja tu nebūsi tāda pati kā tā mamma un tev nebūs tāds liktenis kā tavai mammai, tad ar tev kaut kas slikts notiks. Bet, tāds strādā, par laimi ar to var strādāt un šo te lojalitāti atlaist. Un, ja tā ir jūsu tēma, tad pastieties pagājušās nedēļas webināru vai to materiālus. Tālāk tāda otra tēma, ka tā ir tā mūsu normalitāte, jo jautājums par normālumu vai normalitāti jau vispār tāds ļoti interesants ir. Protams, mums tad arī tā jaunā normalitāte veidojās saistībā, piemēram, ar tām pašām iešanu uz veikalu maskā, ja, tad cenšanos sevi no kaut kā pasargāt. Un tad, kad ļoti daudz cilvēku to dara, tad mēs to sākam uztvert par normālu. Tas bija saulē, kur es teicu, un tas diezgan bīstam tā jaunajā paudzē, kas tagad aug, ja, ka viņi skatās uz šo tā jauno normalitāti, un pēc tam tas viņiem būs dabiski, ka staigā tikai un vienīgi maskā. Mēs vienkārši nezinām, ka var būt arī savādāk, jo mēs to neesam redzējuši. Visi tādi ir, tad visi ir traki, es arī esmu traka. Ir pat tādi stāsti, kad šīs pastāsti no austrumiem par kādu ciematu, jā, kur bija pravietēs par to, ka noteiktā dienā viss ūdens sabojāsies, un cilvēki, kas dzers ūdeni no tiem avotiem, kas nāk no zemes dzīvēm, viņi paliks traki. Un tikai viens cilvēks izveidoja savus ūdens krājumus, un viņš to pēc tam lietoja, un tiešām tā arī piepildījās, kā šajā pravietojumā teica, ja, ka tie cilvēki, kas dzer no avotiem, no upēm, no akām, ūdeni sajuka prātā. Un tas skumjais tās bija tāds, ka viņi visi sajuka prātā un uzskatīja sev par pilnīgi normāliem, un par vienīgo nenormālu uzskatīja šo vienu cilvēku, kurš dzēra ūdeni, kurš bija salējis savās krūkās un bļodās. Un tad viņam risinājums kļūt tā kā normālām bija dzert šo ūdeni, no kura paliek traks un būt tikpat trakam kā vispār, ja to vairs nemanītu. Ja, tad tas arī var būt stāsts par mums, ka visi mēs skatāmies viens tās pašas filmas, mēs redzam, ka cilvēki tā dzīvo, mēs pat nevaram iedomāties, ka var dzīvot savādāk. Un tad nāk kādi dīvaini psihoterapeiti vai kādi kursu autori, kādi grāmatu autori saka, bet var taču savādāk, un tad mums ir tā, tiešām kā tad tas ir. Protams, tad, kad mēs esam neveselīgās attiecībās, reizēm mums bērns būtu ļoti nopietns, mums nemaz vairs to par normalitāti neuzskatām, jo ļoti ciešam tajās, un tad tomēr paliekam šajās attiecībās. Un tā viena lielā lieta ir, kāpēc mēs paliekam, tad ir bailes kaut ko mainīt esošo situāciju. Sievietēm, protams, tas arī ir tas plaši populārais, ja, kad ir bailes iet prom no attiecībām, jo nezinu, kā izdzīvos finansiāli, kā varēs izaudzināt bērnus, ja tādi kopīgi jau ir, ja kā varēs mājsaimniecību viens paši pavilkt. Kas jau arī šis 4. punkts, ko jūs varat redzēt, tas ir runa par ticējumiem, ja, kas liek jums palikt šajās attiecībās. Arī varbūt par emocijām runa, jo mums ir šie divi līmeņi, kā mēs varam skatīties uz to situāciju, kas mums ir. Tas viens ļoti cilvēciskais līmenis šajā realitātē. Ak, es nabadzīte, kā tas vīrs pret mani izturās, jā, vai kā tas biznesa partners pret mani izturās, un es tāds upuris un tā ciešu. Bet ir arī tā, dvēseles viedokļa skatoties, ka šeit mēs esam visi kopradītāji un arī pārī, vai ir vairāk cilvēki, kas ir kā partneri kopā darbojas, tad visi piedalās šajā radīšanā, un ja es radu šo savu upuru pozīciju, priekš kam man viņu vajag, un ja es radu savu varmākas pozīciju, priekš kam man viņu vajag. Un te ir tā kā jau uz to dvēselisko, to garīgo daļu vēl, kas ir karma vai šīs skaitīgās vienošanās mums starp dvēselēm, ka mēs iesim caur šai pieredzei dažādu iemeslu dēļ. Viens no tiem iemesliem ir, ka mums ir bijusi jau līdzīga pieredze, bet no otras puses, un mēs atmācamies, kā tas ir no otras puses, ja, tad kā tas ir, ka tevi sit un kā tas ir, ka tu kādu sit. Vai arī mums ir pirmo reizi mēs šādās attiecībās nokļūstam kā dvēseles, un mēs vēlamies uzzināt, kā tas ir, kā nevajag darīt, lai izmēģināt visus tos variantus, kā nevajag darīt, un pēc tam atrast to vienu pareizo variantu, kā vajag darīt. Ok, un tad, ja mums būtu jāapstāsta, kas tad ir tas neveselīgo attiecību pazīmes, vai kas ir veselīgo attiecību pazīmes, tad tieši tā sinhrona ir ļoti smuki sakrita, ka, manuprāt, pagājušo nedēļu ir viens latviešu psihologs, kuram ir psihoterapijas prakse, Kaspars Bērziņš, kurš ļoti, manuprāt, ļoti labiem rakstiem dalās Facebookā, un šādu vienu rakstus arī pamanīja, kas bija, manuprāt, no jauna publicēs, jo likās, ka es to sarakstu iepriekš biju redzējusi, un tad šajā labajā slajā, kur uz tā kā vairāk tekstu, tur ir sakopēti tās viņa teksti iekšā, tur šutru apvienoju, un tad tā pazīme, ko es tā kā kreisā pusē izdalīju. Noteikti, ka jūs varat arī savu klasifikāciju veidot, un vienkārši skatīties, kas tad ir šīs te pozitīvās pazīmes, kādām tām būtu jābūt, un kaut kādu tādu
kopsavilkumu. Kāpēc to ir vērtīgi darīt? Īstenībā šo te aprakstu būtu vērtīgi jums rakstīt un katram teikt, ka mums jau pieķiksēt, tas ir par mani vai tas nav par mani. Un attiecināt ne tikai uz tām romantiskajām attiecībām, kas jums ir, vai tās jūsu partneru attiecībām, bet arī kurām attiecībām. Bet tam jūs to varat attiecināt gan uz esošajām attiecībām, gan arī uz iepriekšējām attiecībām. Tā es skatos, vai var no iepriekšējā, kā nevajag darīt. Var arī no iepriekšējā, jā, no pretējā puse. Un to tas man ir arī jau tālāk dokumentā, tas būs arī tāda kopsavilku mēģinā veidot, kad ar tām negatīvajām lietām. Tad, kas ir mums, tad ir viens variants, mēs skatāmies, it kā vajadzētu būt, ja, kas būtu tā kā veselīga attiecība pazīmes, un otrs ir, kā ir mums, un tad kurā vietā, kurā lietā mēs jau ierakstam. Un tie lielie punkti ir tas, ka partneri ir pašpietiekami, tas nozīmē, ka viņi spēj uzņemties pilnu atbildību par savu dzīvi, dzīvot arī vieni paši, ir kopā dēļ tā, ka mīl viens otru, ir viņiem labi kopā, viņi grib būt viens otram līdzīgs, bet tās nav attiecības, ka es bez tevis nevaru dzīvot, un es bez tevis nekas nebūšu, es bez tevis neizdzīvošu, un tu esi mana dzīves jēga un visādi šādas muļķības. Ja šādas frāzes jums gribās kādam cilvēkam teikt, vai arī jums kāds cilvēks šādas frāzes saka, tad viņas piefiksēt, jo tas norāda uz to, ka ir kaut kāda dinamika, kas nav pati veselīgākā. Tālāk nākošā tēma ir cieņa. Viennozīmīgi, ka partneri apusē ciena viens otru, un te uzreiz tas grūtais jautājums, kā tad izpaužās cieņa, un tad gan iziet tā, ka jāņem ir kaut kāds vārnīca un jāstāsta, kā izpaužās cieņa. Ja? Cieņa ir tad, kad mēs ļaujam otram cilvēkam pieņemt pašam savus lēmumus, tos nekritizējam, mēs viņus neaprunājam, mēs viņus nenoniecinam, mēs viņam neliekam rīkoties tā, kā mēs vēlamies. Ja? Tad attiecības ir kā pieaudzis cilvēks pret pieaugušu cilvēku. Ja mēs iekrietam attiecībās pieaugušais un bērns, ja, kur mēs varam būt gan bērns, gan arī pieaugušais, no otrs ir tad pretējā lomā, tad tā cieņa tajā mirklī sāk izzust. Ja, tur ir risks, ja, kad pret otru cilvēku mēs izturamies kā pret bērnu, ja, tad mēs viņu necienām, jo patiesībā tas otrs pieaugušais nav bērns. Un savukārt, ja mēs kā bērni izturamies pret otru cilvēku, tad liekam viņus jau tā kā vecāka lomā, tur ir risks, ka mēs sākam manipulēt ar viņu, tātad šo te mazā bērna lomu. Ja tas ir mums noteikti, protams, tad tas nav tāpēc, ka mēs esam slikti cilvēki. Tas noteikti tikai un vienīgi tāpēc, ka vai nu mums ir šāda stratēģija, mēs to iemācījāmies, skatoties uz to, kas notiek mūsu ģimenē un ko rāda filmās, vai arī ar mums ir notikuši kaut kādas traumas, kāpēc mēs esam šādā dinamikā iekritušas. To visu var labot, ja jūs to vēlaties. Un ja jūs to nevēlaties, tad piedzīvot arī šo te dinamiku tādu, kāda viņi ir, tas viss ir ok. Un tad pie tā mēs arī pieskarsimies, vai tad tiešām visiem ir jāmaina tas, kas ar mums notiek. Jā, kaut kas ir slikti. Nu, un tad vēl viens lielais punkts ir par to, ka mēs uzņemamies atbildību par savu rīcību, par savām jūtām, par savām domām. Tad tās attiecības, kurās cilvēki vaino viens otru par to, kā viņi jūtās vai ko viņi ir darījuši, ir norādes uz to, ka šīs attiecības nav veselīgas, ka tās ir iespējams nerotiskas. Jā, jo pieaugušie cilvēki saprot, ka viņi un tikai vienīgi viņi ir atbildīgi par savam sajūtām. Un arī tie, kas pie manis nāks webinārā, tad mēs regulāri runājam par to, no kurienes ceļās emocijas. Un jūs zināt, ka emocijām viens no galvenajiem iemesliem ir ticējumi, kas ir tikai vienīgi jūsu galvā, nevis jūsu partnera galvā. Un tad jūsu ticējums izraisa emociju uz kaut kādu rīcību, tad kur tas otrs cilvēks nepie kā nav vainīgs. Jums ir tāds ticējums, nomainīsiet ticējumu, emocijas vienkārši nebūs. Vai arī jums ir iestrēgušas līdzīgas vibrācijas, ja, un tad līdzīgas emocijas, un jūs ļoti asi reaģējat uz katru mazāko sīkumu, jo jūs šīs emocijas nebūtu iestrēguši, tad jūs tā nereaģētu. Atbildība ir jūsējā. Ja jūs partners vaino jūs, atkal tad jautājums, kāpēc tas tā notiek, kāpēc jūs šajās attiecībās esat. Un tas ir kontekstā arī šo te nākošo punktu par to, ka mēs mākam nodalīt savu atbildību no svešas. Un nākošais tad arī ir par to, ka katrs vada savu dzīvi. Nu, protams, ir arī zināmās situācijas, kur ir pēcnācēji ģimenei piedzimuši un jautājums, kurš par viņiem rūpēsies, kurš šo te mājas soli veiks. Vai var sieviete, esot mājsaimniece, vienalga būt pilnvērtīgs spēlētājs ģimenē un vadīt savu dzīvi. Tad man atbildi ir, ka jā, pāris par to var vienoties uz kādiem nosacījumiem tas tiek darīts.
Un, ja šī vienošanās nenotiek, ja kāds savas vajadzības pakļauj otra vajadzībām un savas vajadzības nepiepilda, tad tas norāda jau uz to, ka, ja vēl nav pilnīgi neveselīgas attiecības, tad viņām ir risks tādām kļūt. Jā, par Karpmanu trīsstūri jau tev komentāros jau bija rakstīts, upurs glābējs varmāk, jā, tas ir tas, kurā mēs varam iekrist. Un veselīgās attiecībās, tad mēs stāvam ārpus šī Karpmanu trīsstūra dinamikas, mēs esam savas dzīves saimnieki. Ja, tad mēs nespēlējam ne varmāks, ne upuru, ne glābēju lomu šajās te konkrētajās attiecības. Parasti jau gan arī tie cilvēki, kuri ir tikuši laukā no šī Karpmanu trīsstūra, arī pamanā, ja viņus kādās citās attiecībās cenšas kāds ievot, un tad vienkārši neļaujās tam. Pa dzīvošanu realitātē, šajā esošajā fiziskajā realitātē šeit un tagad, kas ir būtiski, ka tie cilvēki neskatās uz kaut kādiem saviem iedomu tēliem, piemēram, internetu attiecībās, ko mēs ļoti veiksmīgi varam izveidot, ja? Ar cilvēku esot tikai internetu attiecībās, mums ir galvā kaut kāda vīzija par to, kāds ir tas otrs cilvēks, un mēs viņu cenšamies piedzīt pēc tās savas vīzijas. Un tā vīzija ļoti bieži nav atbilstoša realitātei, kāds cilvēks ir īstajā realitātē. Nu, šeit dzīvošana šeit un tagad, protams, ir, kamēr rozā brīļa periods ir diezgan tāds liels izaicinājums, tad tās rozā brīļas spēt saulēcīgi noņemt nost neraudzīt to cilvēku realitātē, kāds viņš ir. Par to, protams, arī ir dzirdēts stāsti, kāpēc mums vispār ir iemīlēšanās ar rozā brīlēm, ka, ja to nebūtu, tad mums vispār pāri neveidotos, ja, ka mums būtu ļoti sarežģīti atrast pretējo pusi, ja, kamēr mēs neesam tās iemīlēšanās apmāti. Mēs atļaujam sev un otram nebūt perfektam. Mēs saprotam, ka mums ir kur augt, un tie, kas nodarbojas ar pašizaugsmu gadiem, saprot, ka vēl daudz gadi iespējams ir priekšā, ka mums vienalga paliek kaut kāda knifiņa, kas ir tieši mūsējie. Un vēl tas, ka cilvēki dalās dažādās grupās, vieni ir vairāk sivēri, un vieni ir tādi ļoti liela kārtības mīlētāji, un šie divi pretpoli viņiem būs sarežģīti kopā atrasties, ja viņi neatradīs kaut kādu kompromisu. Un tieši tas pats arī ar attiecībās ar naudu, ja tad viens ir vairāk krājējs, viens ir vairāk izšķērtētājs, un kad, ja mēs cenšamies to otru cilvēku pārveidot pēc šī sava standarta, tad tas ir vienmēr iemesls būt konfliktiem. Dažādi, šajās jomās arī dažādie cilvēki, tad, ja viņi atrod kompromisu, kas noteikti, tad tas viss var būt lieliski, bet, attiecības spēja pastāvēt. Ja, apzinoties, ka mans draugs, piemēram, ir izšķērdētājs, un es esmu tāpēc tā krājēju, un to kopīgo ģimenes budžetu turu es. Cilvēki, kuri ir veselīgās attiecībās, sarunājas par savām domām, jūtām un brīvi dalās. Un te man vēlētos dot jums atsauci uz manu un Guntas Jakobsona sarunu, kas mums bija kāds pāris mēnešus atpakaļ, par ko mēs runājam, kad mēs runājam, un tur bija tieši, kur mēs stāstījām par to, kā attīstās mūsu sarunas, kad mēs iepazīstamies ar kādiem cilvēkiem, kas sākotnēji ir tāds ritīgs small talk, jā, kad ir par ļoti nebūtiskām lietām, par laika apstākļiem un zilām debesīm mēs runājam un no sevis nedodam neko, un tā kā mēs saprotam, ka šie cilvēki rēģē, tad mēs sākam runāt jau par kādu savu pieredzi, piemēram, par filmām, kuras esam redzējuši, vai kaut kādu teātri izrādi, un tam līdzīgi, ja cilvēks rēģē, tad mēs sākam dalīties jau savās domās, ko mēs par to visu domājam, ja, ko mēs esam redzējuši, un arī, ja arī tas izdodas un cilvēki ir spējīgi uzklausīt mūsu domas, mēs runājam arī par savām sajūtām, ko mēs jutām. Un, ja tā reakcija nav, vai tas otrs cilvēks nepieņem vai nu mūsu domas, vai nu mūsu sajūtas, un tas parasti notiek, kad vai nu šis cilvēks nav pilnīgi interesants mūsos, un tāpēc viņš nereaģē, vai arī ir kaut kāda iemesla vai nu mūsos, vai nu viņā, vai mūsos abos, kāpēc mēs neesam spējīgi viens ar otru runāties par savām domām un jūtām. Ja tas notiek īstermiņā, jo dzīve ir dzīve, mēs mēdzam būt milzīgā stresā, un ik viens no mums var tādā kā būrītī līst iekšā un negribēt kaut kādu laiku dalīties, tad jautājums, cik tas ilgi notiek. Ja, tad, ja mēs nespējam ilgstoši sarunāties par savām domām, jūtām, tad tā atkal ir jau neveselīga doma pazīme, neveselīga attiecība pazīme. Un arī par to, ka mums nav pienākums piekrist otras cilvēka jūtām vai domām, ja, ka katrs drīkst palikt pie savu viedokļa, un cieniet vienam otru viedokli, tad iziet šiem te kompromisiem,
un katrs paliek pie savu viedokļa, bet vienalga ir kopā. Konflikti noteikti tiek risināti, tas nav tā, ka briest kaut kāds konflikts un labāk par to nerunāšu, ja man kaut kas nepatīk, tad labāk to noklusēšu, lai tikai nebūtu konflikti. Ja cilvēki nerisina konflikts, viens iemesls var būt tāds, ka viņi bērnībā ir pieredzējuši, ka konfliktu risināšana ir ļoti graujošas lietas noteikti, graujošām emocijām iespējams, līdz pat ģimenes izjukšanām, kad ir bailes vienkārši risināt konflikts, un tāpēc to nedara vispār. Ja tas ir par jums, tad atkal ir iemesls, ko risināt, ja tad ko pievērst uzmanību. Noteikti cilvēki vēlas būt šajās attiecībās, neviens nav spiest tādās atrasties un jūtās droši tajās, tad viņi drīkst runāt, viņi drīkst atklāties, viņi drīkst parādīt sevi tādu, kādu viņi ir arī vājuma brīžos, vai parādīt savas šaubas. Viņa nemainās, neizplūst attiecībās, viņa neidentificējas ar šo otru cilvēku, paliek tāda, kāda viņa ir. Jums arī būs dots avots konkrēto Kaspara Bērziņa ierakstu, varēsiet palasīt. Un tad neveselīga attiecība simptomi ir tas pretējais, ko es jums stāstīju, un te būtu tā ļoti vērtīgi. Es pamēģināšu mazliet samazināt to ekrāna izkārtojumu, jo viss neejā vienā ekrānā. Un lai jūs varētu, tā būs pilnīgi viss iekšā, lai jūs varat salasīt tie, kas ir pie datora. Jo kas būtu ļoti vērtīgi, es jums, protams, nolasīšu arī lēnām priekšā, ka jūs piefiksētu, kura tēma ir jūsējām. Jo pēc tam no visām šīm daudzajām tēmām būtu vērtīgi izvēlēties vienu tēmu, kuru varēsim izstrādāt šī webināra laikā. Lai nebūtu tā, ka es tikai gudri parunāju un pēc tam viss maistraps ir jūsējais. Ja, tad tomēr arī lūkšanas jums būs, izpirkšanas tiesas lūgums es jums iedošu, un tad vismaz vienu tēmu izstrādāt un gūt personīgo prieci, ka tas viss strādā. Tad šie viennozīmīgi nav vienīgie simptomi, ja, tad kaut vai to pašu, kā vajadzētu būt, jūs varat lasīt šo sarakstu vēlreiz un skatīties, kuras tēmas nav jūsējās, bet tas, kā es to pierakstīju, ir šeit, ka uzskata viens otru par privātu īpašumu. Pēc tam tas var būt no vienas puses, no abām pusēm. Tad vai nu jūs uzskatat otru par privātu īpašumu, jūs uzskata par privātu īpašumu, vai jūs viens otru uzskata par privātu īpašumu. Un tas būs arī pilnīgi visos nākošajos punktos, ja, ka vai nu no vienas puses, no abām pusēm, vai no jūsu un otras puses, vai no abām pusēm. Un ko noteikti, ja tad skatieties, kurās attiecībās jums tas tā ir. Protams, ir vērtīgi arī izsnāt tās attiecības, kas jums šobrīd ir pašas būtiskākās. Bet, ja romantiskās attiecībās viss ir lieliski, tad varbūt ir kāds cits, kur jūs kaut kādas pazīmes pamanīsiet, ka viss nav lieliski un kaut ko varētu pastrādāt. Un arī par tām attiecībām, kas ir beigušās, arī var tām pievērst uzmanību, ja jūs domājat par tām attiecībām, kas ir beigušās un par šādām te tēmām, par kādu no šiem te punktiem, un jūs atceroties jūs jūtat, ka tur vēl emocijas kūsā, tad tā ir tēma, ar kuru mēs varam šodien pastrādāt. Tātad nākošais punkts ir baidās no pamešanas, ja tad ir bailes, ka attiecības varētu izjukt, bailes, ka jūs pamatīs, vai arī otrs cilvēks baidās, ka jūs pamatīsiet. Nespēj dzīvot bez otra, tas, kas bija šīs te frāzes, ko nerotiķi saka, es bez tevis nevaru dzīvot. Pieprasa būt līdzās, upurēt savas intereses un vēlmes, sasaucos ar šo pašu, nespēj dzīvot bez otra. Tas, ka ne uz to savu futbolu, ne uz to nebrauc zvejot, priekš kam tev teju kursa vajadzīja, priekš kam tev tur tā tamborēšana, un kāpēc tev vispār pie psihologa, jā, tad ir kādu šādi aizliegumi ar slēptu vai diezgan atklātu lūgumu nedarīt to, ko jūs vēlaties darīt, jā, tad tas var būt jau kā pazīme, ka kaut kas nav tīri veselīgi. Komunikācijā pielieto frāzes, es labāk zinu, kas tev vajadzīgs, dari, kā to teicu, vai kaut ko līdzīgu. Bet, ja jūs šādas frāzes dzirdat vērst pret jums, vienalga, tas varbūt arī darbā priekšnieks jums to saka, ja, tad jautājums, kādas attiecības ir jūsu starpā. Protams, priekšnieks padotājs var būt arī šī te vecāks un bērns dinamika, bet tādā veselīgā darba kolektīvā tas tā nebūs, ja, tad būs partnerattiecības, kā līdzvērtīgi spēlētāji, kur katrs, protams, pilda savu lomu un apzinās, ka viens ir priekšnieks, viens ir padotājs, bet neiekrīt dinamikā, es zinu labāk, kas tev vajadzīgs, dari, kā es tev lieku. Nākošais punkts ir, ka kontrolē un pieprasa, lai atbilst noteiktiem standartiem, piemēram, prasība būt mājās noteiktā laikā, ka mēs zinām, ka mēs atļaujamies to pret saviem bērniem, bet, ja vīrs pieprasa sievai būt noteiktā laikā mājās vai otrā, tad ir kaut kāda iemesla,
kāpēc viņš to dara, vai viņa to dara, un otrs puses, kāpēc tas tiek pieļauts. Arī aizliegumi kaut kādā noteiktā veidā ģērbties, vai kosmētiku lietot, vai noteiktā veidā izturēties. Regulāri vai ilgstoši ignorē partneru vajadzības vai par savām vajadzībām nerunā. Tātad vajadzību tēma. Par vajadzību tēmu bija pagājušajā gadā pavasarī, maijā bija atsevišķs webinārs par vajadzībām. Ja jūs neesat viņu redzējuši, vai jums nav informācijas par vajadzībām, tad kādas cilvēkiem vajadzības, manuprāt, vērtīgi. Es šodien pat apstājos, cik daudz ir šīs vajadzības, ko es biju sarakstījis, tā skaitā emocijas, kuras mēs gūstam, kad vajadzības tiek apmierināts vai netiek apmierināts. Es gan šajā materiālā jums iekopēju arī 2 lūgumus no tā vajadzību webināra, tad, ko varēsiet izmantot, ja jūsu vajadzības netiek apmierināts, bet tad ir jāsaprot, kas tās ir par vajadzībām. Tās situācijas, kur partneri vaino savās emocijās, rīcībā vai par saviem vārdiem, tad, kur bija šī atbildības neuzņemšanās par savām sajūtām vai rīkošanos vai arī vārdiem. Tad, ja šāda vainošana notiek, tad tā ir neveselības pazīme. Uzskata partneri par savas laimes garantu, tās ir gluži kā līdzatkarīgās attiecības, vai arī pilnīgi atkarīgās attiecības, kur ir mēdz skatīties arī, kur sievietēm ir uzskata, ka viņas spēs izdzīvot tikai un vienīgi tad, ja vīrietis viņas finansiāli nodrošinās, vai ja vīrietis tur uzvedīsies noteiktā veidā, tikai tad sieviete varēs justies labi un laimīgi. Tad šie cilvēki, kas ir pašpietiekami, spēj nodrošināt savu laimīgumu paši. Ja neprot, tad jāmācās. Tad pieprasa no partneru rīcību, kas ir neatbilstoši viņa iespējām. Tas vairāk varētu attiekties uz situācijām, kad mēs pieprasām, lai mūsu partners nopērk darbu dāvanu, piemēram, var rīkoties noteiktā veidā, kā to mēs esam iecerējuši, un šis partners mums tā nav spējīgs izdarīt, jo viņam nav jebkādu resursu. Nav runa tikai par finansiāliem resursiem, viņam arī var trūkt emocionāli resursi, viņam būt laika resursi, un tad izdarīt to, ko mēs vēlamies. Ja mēs sākam apvainoties viens uz otru, tas arī norāda uz neveselīgām attiecībām, ja apvainojas bērni, pieaugušie vienojas. Tā arī tāda kā likums var to atcerēties. Ja ir tendence apvainoties, kad negribās runāt, tad ir vērtīgi ar šiem simptomiem pastrādāt kā minimums jau 3 iemeslus, kāpēc jūs apvainojaties uz izpirkšanas tiesu pasauli, vai parakt dziļāk un pameklēt, kas aiz tā viss slēpjas, un jau konkrēti ar šiem īstiem iemesliem strādāt. Ja ir kaut kāda pazīme par manipulēšanu, kad mēs palīdzam otram, lai gūtu pēc tam palīdzību sev, varētu pieprasīt palīdzību sev, tad tas arī norāda uz neveselīgām attiecībām, jo veselīgās attiecībās mēs apzināmies savus resursus, palīdzam otram cilvēkam to robežās, un ja mums būs nepieciešama palīdzība, tad mēs to lūgsim, saprotot, ka otrs cilvēks var nebūt spējīgs vai vienkārši nevēlēties mums tajā brīdī palīdzēt un pateikt nē, un ka šo nē mēs spēsim normāli uztvert, vienkārši meklēsim citus resursus, tad kādu citu, kurš mums varētu palīdzēt. Bet ja mēs palīdzam un pēc tam turam šo otru cilvēku, bet es tev toreiz palīdzēju, tagad tev ir jāpalīdz manam, tad šādās te manipulējušās attiecības tās vairs nav veselības pazīmes. Protams, kur ir vardarbība, ja kāda veida fiziskā, psiholoģiska, emocionālā, tad automātiski neveselīgas attiecības tās ir. Ja ir tā, ka viens no partneriem vienmēr pakļaujas otram visos jautājumus, arī nozīmē, ka šis cilvēks, kurš pakļaujas, nav pašpietiekams cilvēks, kāpēc viņam ir jāpakļaujas, vai kāpēc viņš sevi nevērtē pietiekoši augstu, kāpēc savu viedokli netur arī par pietiekoši svarīgu. Atkarīgais, līdzatkarīgais attiecībās, ja mēs glābjam partneri no viņa atkarībām, neveselīgi. Ja partners tiek nonicināts, kritizēts, izsmiets, aprunāts. Bet tam, ka tas var būt tā, ka šis te partners tiek nonicināts, kritizēts, izsmiets viņam acīs, to var pateikt, bet tas arī var tikt darīts aiz muguras. Ja mums ir tendence par savu partneri pasmieties viņam aiz muguras esot, tad jautājums, kāpēc mēs šo cilvēku esam kopā. Tā kā mēs nestāstam otram cilvēkam savas domas, sajūtas, nedalāmies savos nākotnes plānos, ko es jau minēju par šo te runāšanas tiem dažādiem līmeņiem, tā kā mēs sazinamies ar cilvēkiem, ja tas ir īstermiņā, tad ir
jāuzmanās tikai, lai nekļūst ilgtermiņā. Ja īstermiņā ir kaut kādas situācijas, kad mums ir vēlēšanās tiešām palikt kopā ar sevi un saprast pašiem, kas ir tas, ko mēs jūtam un domājam, tad, ja ilgtermiņā mēs nevēlamies dalīties, un tāpēc nav tāds laika skala, ja, tad 5 minūtes ir īstermiņā, 10 minūtes ilgtermiņā, vienkārši pēc jūsu sajūtām. Ja iet runa jau par kaut kādām dienām, nedēļām, kad mēs nedalāmies ar savu partneri, tad tas noteikti tas ir trauksmes zvans, kur jāpievērš uzmanība. Tagad mēs mēģinām pāraudzināt partneri atbilstoši saviem priekšstatiem, nevis līguma pazīme, vai arī, kad mūs mēģina, jo kas nozīmē, ja mēs kādu mēģinām pāraudzināt, mēs uzstam, ka viņš ir pāraudzināms, tad nav tik vērtīgs vai tik gudrs tā kā mēs, kas ir nozīmīgi, nav taisnība. Un, kad mēs slēdzinām, arī te, ka mēs slēdzinām partneri ar viņa agrāko versiju, tagadējā par sliktie, tad itsevišķi, kad mēs to bāžam acīs šim otram cilvēkam. Kad mēs konflikts neatrisinām vai vispār pat nerisinām, kad mēs savas pretenzijas noklusējam, tad, kad mēs regulāri domājam par attiecību pārtraukšanu, to iespējams pat plānojam un mēģinām slepus realizēt, vai arī mēģinām realizēt ar prātu, jo mēs neatzīsimies, ka mēs labprāt gribētu šīs attiecības pārtraukt, bet tā kā tas, kas notiek mūsu dzīvē, ja kaut kādi konflikti, kas pēkšņi rodās ne no šā, ne no tā, vai kur mēs tā kā neejam uz kompromisiem, nerisinam konfliktus, tas varētu norādīt to, ka mēs tomēr cenšamies kaut kādai dinamikai pakļauties, un šīs attiecības tā kā ir lemts neveiksmē, ja mēs nestrādāsim pie tiem iemesliem, kāpēc mēs to daram. Un, ja mēs attiecībās jūtamies slikti, apdraudēti, nedroši, nesvarīgi, nevērtīgi, lieki, necienīti, neatbalstīti, vai mums arī tajās nav interesanti. Ja, tad, kāpēc mēs esam kopā ar šiem cilvēkiem? Bet tā vai jums izdevās pierakstīt mums kādu punktu par sevi? Tu uzrakstiet vai nu plusiņu vai jā, man nav pat svarīgi, kurš ir jūsējā tēma, jo tā, es ticu, ka mums nebūs pilnīgi visām vienāda tēma. Vismaz vienu jā, es redzu, kā ir pārējām meitenēm. Parādiet, ka jūs šeit esat. Ir vēl jā. Ir. Ļoti labi. Nu ko, mūsu webinārs ir par izpirkšanas tiesu, un to noteikti mēs arī izmantosim, bet kas mums vēl varētu noderēt? Kad jūs atpazīstat, jā, man ir ko ar sevi darīt. Tā atziņa, ka mums ir tiesības palikt neerotiskās, neveselīgās attiecībās, ja mēs to vēlamies tik ilgi, cik mēs to vēlamies. Jo attiecība problēmas piedar pie mūsu dzīves. Ļoti daudzās dvēseles mācībās problēmas ar attiecībām ir daļa no šīm te mācībām. Un nevis tas, ka mums ir obligāti jābūt šajās problemātiskajās attiecībās, bet kā mēs viņas risinam, kā mēs viņas atrisinam, cik daudz mēs spējam piedot, saprast, apzināties savas robežas, ievērot otru cilvēku robežu. Tas viss piedar pie šīm dvēseles mācībām. Un īstiem mēstriem ar to problēmas nav. Un ja mums ir kaut kādas problēmas, uzmanīt, ka mēs vēl esam joprojām šajā apmācībā, tie cilvēki, kas nodarbojas reinkarnācijas, stāsta par to, ka tās var būt pat 10 dzīves, ka mēs vienu tēmu risinam un vienu kaut kādu prasmi savai attīstam, vienalga, vai tas ir šī te piedošana vai sevis apzināšanās prasme. Dēļ tā, ka šīs attiecības ir viens no pamodināšanas līdzekļiem, es patiesībā priecājos, ka mēs kaut kādās tādās situācijās iedzīvojamies, ka nav tā pārāk ērti, jo ir novērots, ka ja cilvēkiem viss ir ideāli, ka viņi neko negrib mainīt, viņi dzīvo tādā siltā vannā, guļ, viņiem viss ir ērti. Ja tajā vannā ūdens paliek pārāk augsts vai pārāk karsts, tad ir neumulīgi, un tad mēs sākam kaut ko meklēt. Tāpēc attiecības sarežģījumi, finansiālās problēmas vai veselības problēmas ir tas, kas liek mums pastīties uz sevi un ieraudzīt to, kas ar mums nav kārtībā. Un tad, kad mēs to saprotam, ka tas tā ir, un ieraugot to, ka mums tiešām veselības attiecības nav stāsts par mums, ja mums ir tēmas, ko rakt, tad mums var rasties kaut kādas emocijas. Kaunas sajūta, vainas sajūta, bezpalīdzības sajūta, vientulības sajūta, tas ir tas, kas var būt diezgan klasiski. Ja viņš šī dzīvē nav nopelnīts izbaudīt, kā tas ir. Jā, par iepriekšējā tēmu tas bija. Bet jebkurā gadījumā par emocijām, ja jums šādas emocijas parādās, pirmais darbs, ko būtu vērtīgi izdarīt, ir atlaist šīs emocijas un dabūt tos, lai dabūtu stāvokli, kad mēs to situāciju, kas ir mums, pieņemt ar pateicību, mīlestību un pieņemšanu. Kas arī šobrīd planetārā līmenī ļoti vērtīgi ir
to tagad spēt izdarīt. Ja, tad visi stāst par vibrācijām, par to, kā planēta maina savas vibrācijas, arī cilvēks maina savas vibrācijas. Un, ja mēs vēlamies sekot līdz laikam un piedzīvot to gaišo spožo nākotni, ka šīs vibrācijas ir jāceļ arī mums, tad pateicība, mīlestība, pieņemšana un vienlaicīgi ir tas, kas jums to palīdzēs izdarīt. Lai kas arī būtu, ja, tad jāpaldies par šo mācību, ko es kaut kādu iemeslu dēļ esmu izvēlējusies iet. Es esmu iemācījusies to kā nevajadzēja darīt. Esmu uzzinājis kārtējo veidu, kā nevajadzēja. Okay, tad mēģināšu mācīties, kā tad ir, kā vajadzētu. Tad, kad jūs esat attiecībās, jebkurās, un jums šajās attiecībās notiek kaut kas, kas jums nepatīk, par to ir nepieciešams runāt. Ļoti laba frāze ir, man nepatīk, kā tu pret mani izturies, vai kā tu ar mani runā. Vai arī man nepatīk, kā tu izturies pret mūsu dēlu meitu. Vienkārši pateikt to skaļi. Un tas tāds vienkāršais variants, tad mazliet nopietnāk ir, kad jūs sākat izmantot nevardarbīgās komunikācijas veidu, izteiksmes veidu, un tas ir tas, ko es jums šeit esmu arī devusi, ja, tad, kur jūs šo te savu nepatiku izsakat sekojoši pēc formulas, es novēroju, un tad kas, nevis vienkārši man nepatīk, kāda pret man izturies, es novēroju, ka tu pret man tā izturies, vienkārši kā atzīt, jā, tas tā notiek, es to redzu. Tas liek man justies, un kā konkrēta emocija vai sajūta, kā jums tas liek justies, jo mana vajadzība pēc tuvības, mīlestības, atbalsta, drošības, vienalga, kas ir jūsu vajadzība, ja, netiek apmierināta. Bet ir svarīgi, lai jūs teicat savu vajadzību, nevis kaut kādu izdomātu. Un lūdzu, rīkojies tā, kā jūs vēlatos. Ja. Piemēram, lūdzu, neaizrādi man par to, kā es izskatos. Lūdzu, patur savu viedokli pie sevis par to, kā es izturos. Par to ļoti iespējams mēs runāsim nākošanai par šo nevardarbīgo komunikāciju kontekstā ar konfliktu risināšanas mākslas. Šobrīd man rāda, ka tā būs mūsu nākošās nedēļas tēma. Par webināru vajadzības materiāliem es jau jums minēju, un zemāk dotie lūgumi. Es esmu daudz norunājis, ir laiks skaitīt lūgumus. Ja jums ir situācija, kur nevis jūs rīkojaties neveselīgi, bet to dara partneris. Ja? Partneris ir tas, kurš jūs neciena, partneris ir tas, kurš jums kaut ko aizrāda, partneris ir tas, kurš varbūt ir līdzatkarīgais, ir tas, kurš saka, ka pēc jums dzīvot nespēj. Partneris dara kaut ko. Ja partneris rīkojas neveselīgi, tad pirmais solis, kas ir jādara, jāstrādā ar sevi un par to, kā jūs jūtaties attiecībā uz to, ka partneris tā dara. Vienmēr, ka jūs gribat mainīt kādu citu, vispirms mainiet sevi. Kāpēc? Jo mēs spēlējam pārī. Ja, tad mēs piedalāmies kopradīšanā. Partners rada no savas puses, un mēs radam no savas puses. Tas nozīmē, ja partners rīkojas tā, kā mums nepatīk, ļoti iespējams tas ir mūsu pasūtījums, lai mēs gūtu kaut kādu mācību. Vai lai mēs gūtu pieredzi, vai lai mēs tiktu klāt saviem ticējumiem, vai lai mēs tiktu klāt savām emocijām, vai lai mēs ieraudzītu to dzimtas dinamiku, kurā mēs atrodamies. To lojalitāti, kurai mēs sakojam. Ja partners tā nedarīs, tad mēs tam netiksim klāt. Līdz ar to partners nav ļaunītis, partners ir eņģelis, kurš mums palīdz strādāt ar mūsējām tēmām. Okay. Vai jums ir kādai tas, ko jūs pierakstījāt, ka partners ir tas, kurš kaut kā rīkojās, uzrakstīt kā no plusiņa vai jā? Lai tad es saprotu, vai mēs šo stēmu pilnīgā mājas darbu, vai mēs tomēr izmantosim. Viens jā ir. Ir vairāki jā. Ir. Nu ko, tad ķeramies klāt. Esam cauri šiem te lūgumiem. Ja, tad, kā jūs jūtaties tad, kad partners tā rīkojas? Un, lai saprastu, kas tā ir par sajūtu, jūs pat varat aizvērt acis īsi, iedomāties to situāciju, kur partneris rīkojas tā, kā jūs tad novērtējat, ka tas nav ļoti veselīgi. Un savas emocijas, savas sajūtas ķermenī, savas emocijas. Ieraugiet, kas tās ir par emocijām vai kas tās ir par sajūtām. Un iedodiet tām vārdu. Un kāpēc būtiski ar emocijām vai sajūtām iedot vārdu, jo pēc tam lūgumā viņas būs jāizmanto. Ir divi varianti, ko var darīt. Ja jums šīs emocijas ir vairākas un jūs spējat atpazīt viņas visas un atpazīt, kur no tām ir spēcīgāka, tad jūs skaitīsiet lūgumu par šo vienu konkrēto emociju vai sajūtu. Ja? Nezinu, stingzinošu sajūtu sirdī, piemēram.
Ja, tā, kad partners tā rīkojās. Vai emocija, dusmas, sastingums, tam līdzīgi. Ja jums emocijas ir daudz un jūs īsti nevarat saprast, kā to kokteili visu nosaukt, tad vēl pastāv iespēja, ja, kad jūs lūgumā liksiet iekšā, es izsaucu šo emociju kokteili. Bet tad tā diezgan safokusēties, lai saprastu, ko jūs tieši saucat. Ja, tāpēc ir ļoti būtiski pirms lūguma skaitīšanas sajusties, kas ir tas, ko jūs sauksiet. Ļoti vērtīgi ir vienmēr novērtēt, cik spēcīgas ir šīs jūsu emocijas šobrīd. Un to skalā no 0 līdz 10, no 0 līdz 100% alternatīva vēl ir skala no -10 līdz +10, piemēram, kad būtu negatīvās emocijas uz pozitīvajām. Bet, ja jūs izvēlaties vienu skalu, tad to arī atstājiet. Kāpēc tas ir būtiski? Lai mēs redzētu, kā izpiešanas tiesa darbojas, vai kaut kas mainās. Ja, vai samazinās, paliek vairāk, ja tad to dinamiku ieraudzīt. Un arī, ja, piemēram, jums ir 10 un nokritīs uz 3, un tā nekustēs, es teikšu, to pagaidām var atstāt. Ja jums bija 3 un paliek 3, tad saka, te kaut kas nekustās, ir jāstāsta, kāpēc nekustās. Ja? Un arī ļoti vērtīgi ir ieraudzīt, kurā vietā ķermenī ir šī emocija un kādā krāsā tā ir, jo šī atrašanās vietas izmaiņas vai arī krāsa izmaiņas norāda to, ka kaut kāda kustība ir, bet vai šī krāsa izies laukā un vai šī enerģijas tas kamoliņš, kas kaut kur ķermenī ir jūtams, vai arī ārpus jūsu ķermeņa, jūsu enerģētiskajā laukā. Ja, tad varbūt būt tā, ka jūs atrodaties dusmu mākonī. Dusmas iekšā nav, jūs esat veiksmīgi izspieduši no sevis ārā, bet ir sajūta, ka jūs sēžat tādā dusmu mākonī, tad arī tas ir par jums, sakat, kurā vietā ķermenī, tad ārpus ķermeņa, bet jūsu laukā. Ok, skaitam kopā. Esat atraduši savu cipariņu, savu krāsu. Un skaitam kopā. Es vārds uz vārds, katrs savu vārdu uz vārdu. Izsaucu šo vai šīs emocijas nosaukums, vai arī emociju kokteili, ja jūs neatpazīstināt nosaukumu, uz pilno izpirkšanas tiesu. Es lūdzu analizēt šo emociju rašanās iemeslus un labot tos to izcelsmes vietās. Es lūdzu atbildīgi šķīdināt visas kaitīgās enerģijas. Es aizliedzu tām atrasties savā ķermenī, savā enerģētiskajā sistēmā, savās laika līnijās. Un tad ieklausieties sevi, kas ar jums notiek, vai ķermenis reaģē, kā tas reaģē, un kad šī reakcija pierimst, kas mainās ar jūsu vērtējumu cipariņu. Un ja nekas nemainās, tas arī vēl nav nekas slikts, ja mēs izsaucām tikai emociju un lūdzām meklēt iemeslus, mēdz gadīties, ka šie iemesli nav visi šeit, ka tie ir kaut kur mūsu dzimtā, un tad ir mazliet jāpamaina šīs te veids, kā mēs skaitam lūgumu. Nav redzēt rebuļi, kā ir pārējām meitenēm. Puiši mums šoreiz klātienē nav. Tā kā, ja puišis kāds skatās ierakstā, tad lūgumus labojiet tur, kur ir sieviešu simtē pēc sevis, pēc vīriešu simtas. Un atceramies, kā jau kādā veidā, kā ķermenis reaģē, vai tie drebuļi, vai tās ir sajūta, ka skudriņas skrien pa visu ķermeni, vai tā ir augstuma, karstuma sajūta, vai augstuma, karstuma vilnis. Smagums krūtīs, dola galvā, acis apmiglojās, šāvas, pēkšņas nogurums, pēkšņa vajadzība gulēt, tas viss ir, kad enerģija sāk uztēties. Ārām sāk enerģijas izkliedēties, ir smagums sirdī. Ja ir smagums sirdī, tad noteikti, ja tas nepāriet, tad arī šo smagumu sirdī var izsaukt izpirkšanas tiesu. Un tad šo pašu lūgumu, kuru mēs tikko izmantojam, ja, kur pie emocijas nosaukums tajā vietā var teikt, es izsaucu šo smagumu, sajūtu sirdī, es lūdzu analizēt tā rašanās iemeslu un labot tos izcelsmes vietās. Ja te lūgums vienkārši mazliet paveidojot, un jūs varēsiet viņus tad arī atlaist no patīkamas sajūtas, atgriezos vēl vairāk tajās emocijās. Tas nekas, ja, uz mazu mirkli to var izturēt. Un tas labais tās visiem, kas ir klātienē, ka, ja neizdosies webināru laiku atbrīvoties no šīm nepatīkamām emocijām, kurās jūs varbūt tiešām ieslīdat,
Jā, tad mums ir individuālais darbs, kur es jums palīdzēšu pavisam noteikti izrāpties lokā, skatīsimies, varbūt arī izdosies to tās ar kopīgiem lūgumiem. Ja šīs nepatīkamās sajūtas arī ir, ja, kas pacēlušās ir augšā, tad, ja tās ir tās pašas sajūtas, tad var viņas saukt vēl vienreiz, protams, vai no šo lūgumu, kuru mēs izmantojam, vai arī nākošais jums ir redzami jau, nākošais viens ir pilnībā redzams. Ok. No ko saucam vēlreiz, ir kādam uz nulli nokritis, tad uzrakstiet, ka ir nulīte, vai nulīte uzrakstiet, bet ja nav pilnībā nokritis, kur ir nākošais lūgums, kur mēs varam atkal izmantot, izsauksim arī visus savus apziņas līmeņus, kur joprojām jūt to, ko viņi jūt, un izmantosim to pašu emociju, kura bija, vai tā, kas jums ir šobrīd. Ja jums ir nulīte, tad, lai nebūtu jākavē vienkārši laiks, tad paskatieties, ir varbūt vēl kāda emocija saistībā ar šo pašu jūsu partneru rīcību, kas jums nepatīk, un nākoša emocija pacēlsies, tad kāda tā ir. Es vārds uz vārds izsaucu visus tos savas apziņas līmeņus, kuri joprojām, un tad izjūt šo emociju, vai kuri joprojām dusmojas, vai kuri joprojām jūtas vainīgi, tad šo savu emociju kaut kā nosauciet vārdā, uz pilno izpirkšanas tiesu, kopā ar Dievu un maniem pavadoņiem, ar nolūku atrisināt katru un ikvienu iemeslu, kāpēc es joprojām un savu emociju izjūtu šo konkrētu emociju vai arī emociju kā darbības vārdu, šo iemeslu izcelsmes vietās. Es lūdzu atbildīgi šķīdināt visas kaitīgās enerģijas. Es aizliedzu tām atrasties manā ķermenī, manā enerģētiskajā sistēmā, manās laika līnijās, manās dzimtas līnijās. Un atkal pavarot, kas ar jums notiek. Kā ķermenis reaģē un vai kaut kas mainās. Vai kaut kas mainās, tad vai mainās atrašanās vieta, vai mainās krāsa, vai mainās intensitāte. Un tas, ko ir vērtīgi izdarīt, ir dabūt šo te vērtējumu uz nulli par visām negatīvajām emocijām. Un dabūt uz stāvokli, kad jūs izjūtat tikai un vienīgi mīlestību, pieņemšanu, pateicību par pieredzi, pateicību par kopā būšanu. Miers iestājas tas, jā, miers kā laba emocija, mieriņš. Bet ne tukšums. Ja? Ja ir tukšums, tas nozīmē, ka ir kaut kāda izspiešana, ka kaut kas ir jārisina. Tad arī tukšumu līdzīgi kā emocija var saukt. Un arī pašā sākumā, ja jums bija tukšuma sajūta, kad ir vienaldzība, arī ir zemu vibrāciju emocija. Un viss vienalga apātija. Ja? Vienaldzība ir apātija, tas tuvu nāvē jau. Ļoti zema vibrācija ir apātijai. Un tad jums ir, lai vibrācijas pacelt, jāatlaiž visu šīs zemās vibrācijas. Šos lūgumus, protams, jūs varat arī mainīt. Nav tā, ka šis ir vienīgais pareizais lūgums, kā jūs to varat skaitīt. Ja? Tad arī tālāk mums būs citi lūgumi. Jūs varat pielāgot pēc savas izpratnes, pēc savām vajadzībām, kā vajadzētu šo lūgumu skaitīt. Un jums ir iekšējā sajūta, ka to vajag savādāk darīt, dariet to savādāk. Tāpēc jau paliek vairāk tā, ka es dodu šo te psiholoģisko daļu vai tādu attieksmes daļu pret kaut kādu konkrēto tēmu, bet lūgumi ir atkal viens un tas pats, kā mēs ļoti bieži skaitam. Un tad jūs jau redzat to, ka dēļ tā, ka partneri mēs esam divi, vismaz attiecībās, tad mēs varam saukt arī šo partneru izpirkšanas tiesu un risināt tos iemeslus, kāpēc partneris tā rīkojās, ka mēs esam abi divi izsaukti, jo tie iemesli var būt arī mūsos iekšā. Vērtīgi ir tad, ja jūs esat tikuši galā ar savām emocijām, bet ja nē, tad mēs vienalga varam šo lūgumu skaitīt, procesu palaist. Tas, kas jums būtu vērtīgi pēc tam izdarīt, ir vai nu šodien vēl vēlāk vakarā, arī kādā no nākošajām dienām
novērtēt sevi, kas notiek ar tām jūsu emocijām, vai viņas ir aizgājušas pilnībā, vai nav kaut kas palicis līdz galam neizstrādāts. Jo, ja emocijas joprojām izjūtot, tas nozīmē, ka viņas ir iestrēgušas. Emocijām ir jāaiziet maksimums 30 minūšu laikā pēc tā konkrētā notikuma. Ja viņas ir ilgāk, tad ir kaut kas sastrēdz, kas ir, sākotnēji tas milzīgs skaitījumu neizdara, bet ar laiku var izraisīt kaitījumu. Pirmkārt, dēļ tā, ka jūs ļoti strauji izjutīsiet tās pašas emocijas vēlreiz, jo ķermenis jau vibrē konkrētajās frekvencēs. Un otrs, ka jebkurš no šiem sastrēgušiem emocijām ir kā akmentiņš jūsu upītē, un jo vairāk akmentiņu, lielāka iespēja, ka tur ir virpuļi un dīķi, kas nozīmē sastrēgušas enerģijas, vai arī šie enerģiju virpuļi, kas var izraisīt arī fiziskas kaitas un slimības. Tā, ko, tad skaitām šo te lūgumu par kopā ar partneri, to cilvēku, ar kuru tad jums ir tie simptomi. Un, ja tas nav vīrs, sieva, tad nomainiet pašu šo te lomu, kādu tas cilvēks spēlē pret jums. Ja tas manu priekšnieku, manu draugu, manu draudzini, manu kaimiņu, manu brāli, tad par kuru jūs šo te lūgumu skaitat. Es, vārds uzvārds, izsaucu sevi vārds uzvārds uz pilno izpirkšanas tiesu kopā ar, un tad minēt šī cilvēka lomu un vārdu uzvārdu. Un var pat risināt, ja jūs nezināt pilnu vārdu uzvārdu, tad vienkārši aprakstīt šo cilvēku pēc iespējas labāk, vai pat ar garu acīm iztēloties, kāds viņš izskatās, ar visiem mūsu apziņas līmeņiem un visiem mūsu pavadoņiem, ar nolūku analizēt mūsu abu laika līnijas, meklēt un atrast katru un ikvienu iemeslu, kāpēc, un šis te simptoms, tātad, kas bija tas, kā partneris rīkojās. Un tad to jūs pat varat teikt, gan tagadnes formā, ja tas joprojām ir aktuāli, gan pagātnes formā, ja tas ir pagātnē. Analizēt šos iemeslus un labot tos to izcelsmes vietās. Un atkal ieklausieties sevī, kas ar jums notiek, kā jūs ķermenis reaģē. Un tad, ja jums ir ļoti spēcīgi, liels traumas bijuši, viņas nav līdz galam izdziļinātas, tad jau arī šajā vietā var gribēties skaitīt papildus lūgumus par to, lai analizētu laika līnijas un meklētu katru un ikvienu situāciju, kur jūs to piedzīvojat, ka partners tā rīkojas, tā situācijas analizēt un rast tām pozitīvu risinājumu. Tas lūgums tālāk būs no nākošiem apakšpunktiem. Tad varat uzreiz to papildināt, ja jums ir tāds impulss, varat arī pēc tam skaitīt pēc savas pieredzes, savām prasmēm un savas izjūtas, kā jums to gribās. Mazliet vieglāk, protams, ir tādi, ja mēs paši rīkojamies neveselīgi, bet pirms es šai tēmai pieķeros klāt, skatos, laiks ļoti strauji iet uz priekšu, bet vienalga uzrakstiet, kā jums pie kā ķermenis reaģēja uz šo iepriekšējo lūgumu. Pie tās reakcijas arī notikuši, tad ko jūs vēl varat izdarīt? Tad tā, ka visticamāk šobrīd šajā brīdī jūs nekonfliktējat, un tieši šajā brīdī jums partners neko sliktu nedara, jo jūs taču esat webinārā un pie manis mācāties. Tad šajā mirklī tas nenotiek, bet iztēloties ar savām gara acīm šo situāciju, kur tā ir bijis, kā jūs tur daudz jūtaties, vai kaut kas ir mainījies. Un pat varat pavērot to savu partneri, vai viņš nav mainījis savu kaut kādu rīcību, jūsu iekšējā ainā, kur jūs redzat. Sirds daudzās, klints drupā ar galvu, tas nozīmē, ka tur ir ritīgi daudz, kas tiek risināts. Sapratne, vieglums, mīļums, virmo. Jā, tas ir tas, uz ko mēs tiecamies. Ja jums vēl nav sapratne, vieglums, mīļums, un joprojām tur enerģijas kustās, tas, ko var darīt, un ja šo te lūgumu nepalīdziet, tad, ko jau es teicu, analizēt visas situācijas, patiešu uz priekšu, man ir tie garie lūgumi.
Parādās šis garais lūgums, kur ir jau iekļauts arī emocijas, situācijas, arī emocijas. Viss ir kopā silts vienā lielā garā lūgumā, kur mēs risinam ne tikai ar sevi un savu partneri, bet mēs saucam dzimtu un aicinām visus tos, ar kuriem kopā mēs kaut ko tādu esam piedzīvojuši, vai no vienas, vai no otras puses. Tas ir tiešām ļoti liels lūgums, un tad, ja jums šobrīd vēl nav drabuļi pārgājuši, un tās klintis ir uz galvas un sadrupušas, tad varētu arī viņi neskaitīt šajā mirklī. Vienkārši ļaut viņam norimties visam. Bet tas ir jūsu atbildība, jo tas varētu būt diezgan nopietni. Ja mēs rīkojamies neveselīgi, tad, protams, mums izpaliek tā pirmā daļa par savām sajūtām, ja, kā mēs jūtamies, tad otrs cilvēks tā rīkojas, tad mēs pat taisno varam sākt strādāt ar šiem saviem simptomiem, kāpēc mēs tā rīkojamies. Un te es jums esmu iedevusi šos lūgumus, kas tā kā attīstās, kur sākotnēji pats vienkāršākais, kā mēs strādājam ar simptomiem, izsaucam pašu simptomu, lūdzam analizēt tā iemeslus, un pat simptomu arī visus iemeslus, kāpēc man ir tā, kā ir, kāpēc es nestāstu savam vīram par to, kā es jūtos, vai kāpēc man ir bail izstāstīt. Ja jūs atpazīstat, ka tās ir emocijas, tad arī kā emocija viņu var izsaukt, ja? Tad, kamēr man ir bail runāt, kāpēc man ir bail dalīties. Bet, ja baiļu īsti nav, bet jūs īsti nesaprotat, ja, tad vienalga nedalīties, vai nu tas ir ieradums, vai tur kaut kādas vajadzības, kas aiz tā slēpjas, kaut kādi ticējumi, tad tos vārdā nenosaucot var saukt arī vienkāršos te iemeslus. Nu, un tad, kad enerģijas sāk uztēties, tad var arī pasaukt klāt dzimtas līnijas. Kā nākošais lūgums ir, ko jūs šeit redzat. Tad iepriekš mēs saucām savu otru partneri, un lūdzām meklēt iemeslus, kāpēc notiek tā, kā notiek. Un tad šeit mēs saucam dzimtas līnijas. Līdzīgs lūgums, bet tā kā citas dēseles tiek uzrunātas. Un meklēt iemeslus un tos analizēt un koriģēt. Un tad ir tas nākošais ir jau vēl lielāks lūgums ar visiem apziņas līmeņiem, dievu pavadoņiem. Atkal tieši tas pats simptoms, kā ir slikti, bet mēs lūdzam būt atvērtiem un vēlēties rīkoties pozitīvi. Un te ir tā māksla, lai jūs tai negatīvajai lietai pretim spētu likt pretējo pozitīvo. Un tāpēc jums noderēs reiz šī te Kaspara Bērziņa tas apraksts, kur tad ir kā tad tie rīkojās tie veselīgie cilvēki, kas veselīgās attiecībās. Un šo te lielo lūgumu. Es piedāvāju, ka mēs viņu tomēr noskaitam kopā, tās, kuras meitenes ir gatavas. Jo, ja būs kaut kādas spēcīgas emocijas, varam palaist tās, kur enerģijas kustās, tad jūs paši izlemat, vai jūs to vēlaties darīt tagad, vai arī individuālajā darbā. Un tāpēc tam pieķersimies tomēr nopietnē tēmai, kas ir jošanās nodevība, nespēja uzticēties, ko es biju arī pateikt, ka mēs ar to strādāsim. Okay, skaitam kopā lielo lūgumu. Okay? Ja jūs atrisināt iepriekšējā tēmu, tad jūs varat izvēlēties jebkuru citu simptomu, kas jūsu sarakstā jau trāpīja. Un tas būs tā, ka mēs meklēsim tos cilvēkus, kuri ir pret kuriem mēs esam izturējušies kaut kādā noteiktā veidā, un kuri pret mums ir kaut kādā noteiktā veidā izturējušies. Un šobrīd pat nav vēl svarīgi, vai mēs piedzīvojam to situāciju, kur tikai vieni pret mums tā izturās, vai arī, kur mēs esam tie, kuri izturās ne īpaši veselīgi, un tā pretējā puse varbūt it kā izturās pilnīgi normāli. Vai ir skaidrs, kas būs jāsaka? Ja? Okay, labi. Es vārds uz vārds. Izsaucu sevi vārds uz vārds. Uz pilno izpirkšanas tiesu kopā ar visām manām dzimtas līnijām un kopā ar katru un ikvienu, kuru, un tad aprakstiet, kuru mēs aprunājām, kuru mēs pametām, kuru mēs, necienījām. Un arī kopā ar katru un ikvienu, kurš jebkad ir mūs aprunājis, necienījis, pametis, šādi izturējis pret mums. Un tad jūsu tēma, ar kuru jūs vēlaties strādāt. Es lūdzu analizēt visu mūsu laika līnijas.
un katru un ikvienu konfliktu mūsu starpā atrisināt astrālajā plānā. Es lūdzu analizēt šo konfliktu rašanās iemeslus un labot tos to izcelsmes vietās. Es lūdzu, lai mēs visi atvainotos viens otram, nožēlotu izdarīto, labotu pieļautās kļūdas un novērstu to izraisītās sekas. Es lūdzu, lai mēs visi lūgtu piedošanu viens otram un būtu atvērti un vēlētos piedot viens otram un arī sev. Es lūdzu, lai mēs piedotu pat tad, ja kādreiz vērējām nekad nepiedot. Es lūdzu, lai mēs atlaistu jebkādu vajadzību pēc pabeigšanas. Es lūdzu mums visiem veikt dvēseles atpazīšanu, traumatiskā stresa atlaišanu, sirds centra optimizēšanu, atgūšanās no skumjām atrisināšanu un kaitīgu vienošanos atrisināšanu. Es lūdzu analizēt visu mūsu laika līnijas, meklēt un atrast katru un ikvienu situāciju, kurā mēs viens otru, un tad rīcību, kur jūs vēlaties izmainīt, atrisināt, tad arī pēc tā simptoma, kas bija jūsējais. Es lūdzu šīs situācijas analizēt un rast tām pozitīvu risinājumu. Es lūdzu analizēt šo situāciju rašanās iemeslus un labotu tos to izcelsmes vietās. Es lūdzu, lai mūsu enerģētiskās sistēmas tiktu analizētas un lai tiktu meklētas un atrastas jebkādas kaitīgās, negatīvās, nederīgās enerģijas un vibrācijas, kas iestrēga mūsos šo situāciju laikā vai dēļ šīm situācijām. Es lūdzu tās visas analizēt un atbildīgi šķīdināt vai pēc nepieciešamības transformēt dievišķajā mīlestībā. Es lūdzu mūsu attiecībā un starpā atjaunot savstarpējas cieņas un mīlestības vibrācijas. Un atkal ieklausieties, kas ar jums notiek. Un atcerieties to, ka jāparādās kāds ļoti, ļoti spēcīgas ķermeniskas reakcijas, un tās nesamazinās, neiet projām, kas ir nepatīkamāk, ir kaut kādi ļoti liels spiedieni galvā, krūtīs, kaklā, neiet laukā. Ja ir jāraud, tad lūdzu raudiet, izraudiet, lai iet ārā tā enerģija. Viņām ir kaut kā jātiek, jo raudāšana ir mūsu ķermeņa dabīgais veids, kā cīnīties ar ļoti spēcīgām enerģijām. Vai tie ir smiekli, vai tās ir sāpes. Ja, tātad gan ar lielu prieku, gan ar lielām sāpēm mēs raudam, un tas ir normāli. Tad, kad mēs neļaujam šiem asarām plūst, tad mums ir grūti, ja mēs tām enerģijām neatlaižam. Ja mēs sākam raudāt un netiekam no raudāšanas nost, tad var palūt lūgums, izsauc visu iemeslu, kāpēc man visu laiku jāraudas, tad var pārtraukt raudāt un lūgt tos analizēt. Ko var lūgt. Mums nākošos lūgumos es iekļauju arī tādas frāzes kā dievišķo mierinājumu, dievišķo dziedināšanu. Noteikti arī to es varu palūgt. Vai tagad uzreiz, vai kādā atsevišķā lūgumā.
atcerieties, ka jūs varat lūgt to, ko jums gribās lūgt, nevis tikai to, ko es jums atļauju lūgt. Ja, to impulsu. Tā, kuņģis jūtīgi slikti dušu pārgāja. Labi. Kuņģis arī tagad ir, tā kā mums vādars reaģē, tad ir kaut kas ar nesagramošanu, kaut kāda emocija nespēja sagramot, tam noteikti ir vērtīgi pievērst uzmanību. Un tad skaties, kas ar tevi notiks. Netiks galā, tad noteikti paliec otro daļu uz individuāliem darbiem to pastrādāt. To kuņģi nomierināt, labi? Kā piemēru, es iekļauju šo te vilšanos nodevību un nespēju uzticēties, kas ir pazīme neveselīgām attiecībām. Un kā jūs iepriekš minēju, šķiet, ka šī te nespēja uzticēties ir vai no mūsu dzimtas pieredzes, no mūsu kādu eseļu pieredzes, no šīs inkarnācijas pieredzes, vai vienkārši tur ir kaut kā ticējuma apakšā, kas mums liek, nespēt paļauties, nespēt uzticēties, nespēt atvērties. Nav jābūt mums personīgi šīm traumām piedzīvotām, kā cilvēkiem šajā inkarnācijā, tas varbūt arī kaut kas mantots, bet, ja tas ir stāsts par jums, tad noteikti jūs zināsiet, ka nespēja uzticēties ir patiesībā diezgan sāpinoša, jo viena no savām vajadzību pēc tuvības, pēc uzticēšanās mēs nespējam apmierināt. Un tad, kad mēs to nespējam apmierināt, tad mums nāk negatīvas emocijas. Un tad tās sastrēgst, un tad mums ar viņām visam ir jātiek galā. Tāpēc ar šiem te iemesliem ir vērtīgi strādāt, vienalga, vai tie ir mūsu inkarnācijā vai ne. Ja jums ir dzīvē bijusi piedzīvota vilšanās nodevība, kuras dēļ jūs nespējat iespējams uzticēties, tad nespēja uzticēties. Pretējā emocija ir nevis uzticēšanās, bet kontrolēta neuzticēšanās. Un tad mums bija neliela diskusija gan ceturtdieņa grupā, kas tad ir, kāpēc nav kontrolēta uzticēšanās, ka tas ir labāk. Patiesībā kontrolēta uzticēšanās ir tie, kas uzticās, bet visu laiku kontrolē. Un tāpēc kontrolēta neuzticēšanās ir veselīgāk, jo pēc tās nāk uzticēšanās. Kad mēs kontrolēti neuzticējamies, tad mēs pēc tam vieglāk spējam pārēt pie uzticēšanos, un ja mēs kontrolēti uzticamies, tad mums tā kontrolētā uzticēšanās saglabājas visu laiku. Tāpēc ir vērtīgāk, ja mēs neuzticēšanās vietā iegūstam kontrolētu neuzticēšanos. Kāpēc tas vēl ir būtiski kontrolēt neuzticēties? Pat tad, ja mēs neesam piedzīvojuši nekādu vilšanos, parasti gan tas notiek ar bērniem ļoti mazā vecumā, jo agrāk vai vēlāk mēs visi kaut kad sākam vilties cilvēkos un vairs nestāstam viņiem savus noslēpumus uzreiz un nepaļaujamies, ka viņi izdarīs to, ko saka, tad mēs pirms viņus tā kā nedaudz pārbaudam. Tās galējības ir divas. Vai nu, kad mēs neusticamies vispār, vai kad mēs uzticamies katram un ikvienam un uzreiz. Tāpēc kontrolētā neuzticēšanās būs tas starposms, ka mēs iepazīstam jaunu cilvēku, mēs viņam kādu laiku gan uzticamies, gan neusticamies. Tad mēs tā kā skatāmies, ja mēs varam uzticēties, bet skatāmies arī, kāds cilvēks reaģē. Un jau tā pieredze veidojas lielāk, ja mums vieglāk ir uzticēties. Ja šīs attiecības ir bijušas, mēs esam uzticējušies, varbūt sākums bija viss ļoti lielisks, tad notiek kaut kas, un cilvēks mūs pieviļ vai nodod. Viens variants ir tāds, ka tas ir tikai tas, kā mēs redzam to realitāti, un patiesībā tur nav nekāda nodevība bijusi, ja tad ir vērtīgi ar šo cilvēku runāt un izrunāt, kā tas cilvēks redz to situāciju. Ja, tad no viņa skatu punkta, tā mums atkal būtu tā kā nākošās nedēļas tēma vairāk, bet tas, ka mēs katru to situāciju redzam no savas pieredzes prizmas, no savu ticējumu prizmas, un tas, kas nodevība mums, otram cilvēkam nav nodevība, viņa vērtības sistēmā tad viss ir kārtībā. Ja, tad to ir vērtīgi izrunāt, lai saprastu to otru cilvēku motivāciju. Un tad jautājums, kā mēs sāksim atkal uzticēties, tad noteikti neuzticēšanās kaut kāds posms ir un tik ilgi kontrolēti neuzticēties, kamēr atkal sāksiet uzticēties.
Bet tas notiks tikai tad, ja jūs būsiet spējuši izrunāt šo te nodevību. Ja ar to cilvēku jums vairāk attiecības neveidos, bet jūs nespējat uzticēties citiem cilvēkiem, tad izpirkšanas tiesas palīdzību jūs tomēr varat izstrādāt, ja tās traumas sadziedēt ar to konkrēto, kuram jūs nesies, jums nav attiecība vairāk. Vai arī viņas ir, un jūs zināt, ka nevar uzticēties, un tas tā arī paliek. Nē, ja tas cilvēks rāda, ka, vai viņš pasaka, es tāds esmu, es to tā arī darīšu, ja? Tas, kas jums nepieņem, tas nozīmē, ka tās ir neveselīgas attiecības, un jūs izlemat, ko darīt, paļauties un būt viņās tādās, kādas viņas ir, vai tomēr viņas izbeigt. Vai tas ir skaidrs, kā es skaidroju? Par uzticēšanos, neuzticēšanos. Tie, kurus es te redzu ekrānā, var pamāt ar galvu. Ja? Bet tie, kuriem ir ieslēgts ekrāns, un pārējiem vienkārši tad uzrakstē tā kā plusiņu vai jā. Ko? Vai jums ir... Mums būtu vērtīgi izstrādāt. Mums ir laiks diezgan daudz pagājis, pamēģināsim šos pakustināt. Esat ar mieru? Ja? Okay. Pēc tā scenārija, kas te rakstīts priekšā, tāds jautājums, vai ir šī nodevība bijusi vai pievilšana? Tur notikums tas ir bijis. Kā jūs jūties tagad attiecībā uz šo konkrēto cilvēku vai to situāciju? Kas tā ir par emociju, ko jūs tagad jūtat? Iztēloties šo cilvēku savā acu priekšā, novērtēt, kā jūs jūtaties. Vai patrināt filmu atpakaļ, arī atmiņās atsauciet šo notikumu, kā jūs jūtaties saistībā ar to notikumu. Process nav vienmēr ļoti patīkams, ja sevišķi tās emocijas ir sastrēgušas, bet, lai viņām varētu tik klāt, uz viņām ir jānofokusējās. Kas ir labais šādā te grupas darbā, ka jūs esat kopā ar visiem pārējiem, pat ja šie cilvēki nestrādā ar jūsu tēmu, bet katrs ar savējo, tad ar grupas spēku mums tur vieglāk atlaist. Žēl, ka iztērēts laiks, nožēlējam. Un vēl kaut kas, citas emocijas vēl, kādas ir. Skumjas sāpes, nicinājums, vilšanās, nerealizējās manas gaidas. Tās būs noteikti vilšanās, ar ko var strādāt. Nebija pietiekami laba, redz, pietiekami laba, tas ir ticējums. Tas būtu jāstrādā kā ar ticējumu, bet kas ir par emociju, sajūtu? Aizvainojums, dusmas, sāpes, arī tās pašas vilšanās. Kauns, vaina. Jo tas, ka nebija pietiekami labi, tas jau ir prāta auglis, kas to skaidro, kāpēc notika tā, kā notika. Okay. Pelēcīga krāsa, vaina. Jā, un vēl, protams, tā, ko jūs redzat priekšā, tā aizvainojums. Labi. Kurā vietā ķermenī šī emocija atrodas, kādā krāsā un cik spēcīga tā ir? Priekš sevis katrs. To cipriņu, cik spēcīgi ir. Un, lai varētu labāk nofokusēties šo konkrēto emociju, jūs varat arī šo te tehniku izmantot, ka jūs jau klusi vai pat vēlam skaļi pasakat, es joprojām jūtu. Es joprojām jūtu šo aizvainojumu, es joprojām jūtu šo nožēlu. Tā ir taisnība, es joprojām jūtu šo savu emociju. Es jūtu šo aizvainojumu, jo citi jūt aizvainojumu. Citi jūt aizvainojumu, jo es jūtu aizvainojumu. Tad katrs savējo emociju lieciet iekšā. Un tad, kad jūs to esat pateikuši, tad novērtējiet, cik intensīvs ir šīs jūtas. Jo tad, kad jūs šo vingrinājumu darat, tad jūs tās emocijas izsaucat laukām, tad jūs novērtēt, cipriņš var būt intensīvāks, lielāks cipars varbūt nekā sākotnēji, likās, tur nekā vairs nav. Jo, ja jūs teiksiet, es jūtu dusmas, es joprojām jūtu dusmas, un jūs tās dusmas, jūsos dusmu pilnīgi vairs nav, tad tā būs sajūta, es jau pateicu, bet tas nav galīgi par mani. Tad nebūs nekāda fokusēšana no šīm dusmām. Okay. Ko? Ir cipars iegūs, tas skaitam lūgumu kopā. Es vārds uz vārds.
izsaucu šo te emocijas nosaukumu, šīs dusmas, aizvainojumu, nožēlu, kaunu, vainu uz pilno izpirkšanas tiesu. Es lūdzu analizēt šo emociju rašanās iemeslus un labot tos to izcelsmes vietās. Es lūdzu atbildīgi šķīdināt visas kaitīgās enerģijas. Es aizliedzu tām atrasties savā ķermenī, savā enerģētiskajā sistēmā, savās laika līnijās. Un tad ieklausieties sevi, kas ar jums notiek pēc šī lūguma noskaitīšanas. Uzrakstiet man. Kāds nedaudz aizpildīsim pauzīt, šaubas un drebuļiet mums. Kas ir laba ziņa? Bet tas nozīmē, ka enerģijas kustās, un tā kā viņas kustās, viņam ir iespējams izkustēties laukā no jums. Un ja nekas nenotiek, tas arī ir normāli, tā arī var būt. Mazināt sevi, bet ir klātsoši arī šāvājos. Tad mums bija iepriekšā lūguma, kur mēs saucām visus apziņas līmeņus, kuri joprojām izjūt šo te emociju. Tas ir tas, ko jūs šeit varētu vēl pielietot. Vēlreiz savu otru. Bet dēļ tā, ka šī te nodevība noteikti ir tas, ko mēs esam piedzīvojuši ne tikai vienu reizi, un mūsu dzimtā tas noteikti arī ir bijis ne tikai vienu reizi. Jā, tad to mēs varam izsaukt arī tādā lielākā lūguma, un tad kopā to izsaucam uzreiz. Tieši par tēmu nodevību un vilšanās pievilšana. Es vārds uz vārds. Izsaucu sevi vārds uz vārds. Uz pilno izpirkšanas tiesu. Kopā ar visām manām dzimtas līnijām. Un kopā ar katru un ikvienu, kurš mūs jebkad ir pievīlis un vai nodevis, un arī kopā ar katru un ikvienu, kuru mēs jebkad esam pievīluši un vai nodevuši. Es lūdzu analizēt visu mūsu laika līnijas un katru un ikvienu konfliktu mūsu starpā atrisināt astrālajā plānā. Es lūdzu analizēt šo konfliktu rašanās iemeslus un labot tos to izcelsmes vietās. Es lūdzu, lai mēs visi atvainotos viens otram, nožēlotu izdarīto, labotu pieļautās kļūdas un novērstu to izraisītās sekas. Es lūdzu, lai mēs visi lūgtu piedošanu viens otram un būtu atvērti un vēlētos piedot viens otram un arī sev. Es lūdzu, lai mēs piedotu pat tad, ja kādreiz vērējām nekad nepiedotu. Es lūdzu, lai mēs atlaistu jebkādu vajadzību pēc pabeigšanas. Es lūdzu mums visiem veikt vēseles atpazīšanu, traumatiskā stresa atlaišanu, sirds centra optimizēšanu, atgūšanās no skumjām atrisināšanu un kaitīgu vienošanos atrisināšanu. Es lūdzu analizēt visu mūsu laika līnijas, meklēt un atrast katru un ikvienu situāciju,
kurā mēs viens otru pieviļam un vai nododam. Es lūdzu šīs situācijas analizēt un rast tām pozitīvu risinājumu. Es lūdzu analizēt šo situāciju rašanās iemeslus un labot tos to izcelsmes vietās. Es lūdzu, lai mūsu enerģētiskās sistēmas tiktu analizētas un lai tiktu meklētas un atrastas jebkādas kaitīgās, negatīvās, nederīgās enerģijas un vibrācijas, kas iestrēga mūsos šo situāciju laikā vai dēļ šīm situācijām. Es lūdzu tās visas analizēt un atbildīgi šķīdināt, vai pēc vajadzības transformēt dievišķajā mīlestībā. Es lūdzu mūsu starpā atjaunot sastarpējas cieņas un mīlestības vibrācijas. Es lūdzu mums visiem dievišķo mierinājumu un dievišķo dziedināšanu. Es lūdzu piepildīt mūsu sirdis ar mīlestības, pateicības un pieņemšanas vibrācijām. Kā jums bija šo lūgumu garo? Kas mainījās? Tagad tas ir noskaitīts, un tēma mums ir tā pati, kas bija nodošana un pievilšana. Un iepriekš mēs redzējām emocijas, ja tad bija katrai savējā, kuras arī tad uzrunājām arī šī garā lūguma beigās. Kas jums ir mainījies? Ja jūs domājat par tieši to pašu situāciju, kur jūs iepriekš tā kā atcerējāties, cik spēcīgas emocijas jums ir tagad? Un kādas emocijas jūs izjūtat? Tā visu skaitīšanas laika bija žāvs un drebuļi. Nepatīkami droši vien, bet tas pārējoši. Redzēt daudz cilvēkus, jā, viņi arī ir daudz. Mums ir daudz inkarnācijas bijušas, un es nezinu nevienu cilvēku, kurš ar kaut ko tādu nesaskarās. Tā kā ļoti liela iespēja, ka arī šādi notikumi dzimtā ir bijuši tiešām ļoti daudz pašiem mums un uz savu dzimta. No vienas vai no otras puses. Bet tas vienkārši piedara pie mūsu mācībām, dvēseles mācībām. Atliek tikai pievienot, tas ir labi un pareizi. Āmen. Var pievienot. Tas jau noteikti. Sākumā kaklas sāpēm, beigās saulains sajūta siltums gaismu. Nu, lūk. Nu, kā ar kuņu sāpēm, tas ir pārgājis tagad? Drusiņa. Labi. Nu, man te ir pāris aktīvās meitenes, kas raksta komentārus, un pārējais ir nolīdz klusiņā, kaut kur savā nodabā darbojās. Jau arī tēma no jūsējā. Labi, nu tad par nespēju uzticēties. Ir šis vienkāršais lūgums, vēl, ko es redzu, ka es nespēju uzticēties, nevēlos uzticēties, ko varētu aizstāt. Jā. Šīs te neuzticēšanās visiem cilvēkiem vai konkrētam cilvēkam, ja tad, kā jau es teicu, tas ir konkrēts cilvēks, tad jūs varat šos iemeslus arī izsaukt par konkrēto cilvēku, un ja tas laiks pagājis, varbūt, ka jūs spēsiet uzticēties, varbūt, ka tur būs jāstrādā tomēr dziļāk ar konkrēto situāciju.
kur jūs varat izsaukt arī šo konkrēto situāciju uz izpirkšanas tiesu, ir pat tādas manipulācijas, ne, vai tāds triks, ka jūs izsaucat šo cilvēku, kurš jūs nodeva vai pievīla uz pilno izpirkšanas tiesu pirms tas ir noticis, un lūdzat viņu izglītot par to, ka tā nevajag rīkoties. Un tad jums arī var būt vieglāk, kaut arī to reālo situāciju mēs neizmainam, mēs mīkstinam viņu, un mums var palikt vieglāk piedot. Vai sākt atkal no jauna uzticēties, vai arī vienkārši dzīvē kaut kas var izmainīties. Tas ir mazliet process, tas nav tā, mēs tad lūgumu noskaitām un visus rītdien uzticēties. Jo, ja šī tā vilšanās ir bijusi, ja, tad jums ir zināšana par to, ka tas var būt bīstami. Un šī tā zināšana arī var būt tā, kas ir jāmeklē. Un viens no ticējumiem, kas cilvēkiem ir, ka cilvēkiem uzticēties nedrīkst, cilvēki ir ļauni, cilvēki ir neusticami, un tos būtu vērtīgi atlaist. Ja? Nelikt iekšā, ka cilvēkiem vajag uzticēties, vai ka cilvēkiem drīkst vienkārši atlaist, lai paliek tāds tīrais lauks, ka es saprotu, ka cilvēki ir dažādi. Ir cilvēki, kuriem tiešām nedrīkst uzticēties, un cilvēki, kuriem vajag uzticēties, un ka viņi ir tiešām mūsu draugi. Un, ja šīs karmiskās lietas ir atrisināts, ja tad kaitīgās vienošanās ir atrisināts, un mums vairs visu nepieciešamo pieredzi esam guvuši, tad mums tādas situācijas, kad mūs nodos un pievos, viņam nevajadzētu atkārtoties. Un, ja atkārtosies, norādīs tikai to, ka mums vēl ir ko rakt. Ar pateicību pieņem to, ka tas ar mums tā notiek. Pirms mēs šķiramies no šī kopīgā teorētiskā darba, tad jūs redzat, vēl ir pāris lūgumi, ko jūs varat izmantot par vajadzībām. Šoreiz to neizmantosim. Ja gribās tā ļoti nopietni iedziļināties, tad sameklēt man webināru par vajadzībām. Vai ir kāds jautājums, pirms mēs šeit kopīgi šķiramies? Ja ir, tad vai nu ātri uzrakstiet to, vai arī pieslēdzieties ar mikrofonu, bet tas aizies ierakstā un būs pieejams pilnīgi visiem. Jā, kāds slēdzās mikrofonu? Dāce, Aija. Jā. Šis viss mums būs jāatsūtīt. Šis lūgums. Jā. Lieliski. Forši. Jā, varēsiet strādāt, jo jūs redzēties par šo te nodevību, jā, tas ir viena no pazīmēm, kad ir neveselīgas attiecības. Tīpat labi jūs varat jebkuru citu tēmu, jau tieši tad iepriekš mums te bija kā tukšās ēlītes atstāts, ja tevs lūgumos, te viņas ir aizpildītas. Tā atšķirības tā dokumentā, ja, kad vienkārši ir aizpildīts. Un pēc jūsu pieredzes, jūsu lūgums drīkst mainīt. Ja jums liekas, ka tur ir kaut kas par daudz, jūs varat to neskaitīt. Arī šos te garos lūgumus jūs varat noskaitīt pirmo daļu. Tas ir tikai par to konfliktu risināšanu, pēc tam ieklausīties sevī, kā jūs jūtaties. Ja jums ir sajūta tāda, ka tie notikumi vēl nav līdz galam atrisinājušies, ka tur ir ļoti spēcīgas enerģijas, arī šos notikumus lūgt analizēt un atrisināt, un arī emocijas meklēt, un varbūt arī meklēt pat arī visus ticējums idejas, kuras esat ieguvuši šo te notikumu laikā vai dēļ šiem notikumiem, un tos lūgt. Garais lūgums ir ļoti, ļoti stiprs, jā, tas ir jaudīgs, un tam ir nepieciešams laiks, lai pārstrādātos, bet viņš nav tādā ziņā pilnīgs, ka mēs nemeklējam ticējumus, vēl nemeklējam. Tā būtu vēl garāks lūgums. Viņus var sadalīt arī šo te lūgumu, mēs varam izsaukt sevi un visus tos, ar kuriem mums šī te pieredze ir bijusi, dzimtu, piemēram, visus, kuri pievīluši, nodevuši, dalīt 3 lūgumos, piemēram, ja, tad nav viss garais lūgums kopot vairāk mazāki. To arī var darīt. Un tad, kad mēs saucam, lūdzam meklēt situācijas, kur mēs to esam piedzīvojuši, šajā vietā es neliku iekšā to piedošanas daļu. Ja jūs dalītu atsevišķā lūgumā, tad piedošanas daļu varētu ielikt, un reizēm ir vērtīgi ielikt arī pat šajā te garajā lūgumā, vēlreiz piedošanas daļu. Kāpēc? Ja mēs sameklējam situācijas, kur ir bijuši šī, piemēram, nodošana un pievilšana, un lūdzam, lai visi šajā situācijās iesaistītiem, tad iespējams, ka tie nav cilvēki, kas jūs ir pievīluši, nodevuši, vai kurus mēs esam pievīluši, nodevuši, bet tur ir vēl kādi iesaistītie, piemēram, ģimenes locekļi viņiem, un kad arī tie tad tiek uzrunāti, un tas vēl spēcīgāk to var pataisīt. Jā, ko, labi, tad es šo te ierakstu pagaidām pārtraukšu un atvados no jums šajā kopīgajā teorētiskajā darbā. Man milzīgs prieks par to, ka jūs esat tik izturīgas, ja līdz pašām beigām izturējāt. Un to tas tiksimies individuālajā darbā. Tā kā tie, kas ir klātienē,
nepazūdiet, ja vēlaties turpināt strādāt. Bet tie, kas skatās ierakstā, sako uz redzēšanos un es citā reizē.